Re! Viss ēters ir te! Tas ir izmisuma solis, kas liecina, Krievijas vadība krietni pārreikinājusies sākot kā ar Ukrainā. Tā Krievijas prezidenta paziņojuma par daļēju mobilizāciju vērtē Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Viņš šonedēļ piedalās ANO ģenerālās asamblejas sesijā Ņujorkā, kur tiekoties ar citu valstu vadītājiem, tiks pievērsta uzmanība arī notiekošajiem Krievijā un Ukrainā. Kā rietumiem un Latvijai reaģēt uz šo Putina paziņojumu, to ministrs telefonsarunā skaidroja mūsu korespondentam Girtam Zvirbulim. Tas parāda, ka vienmērs cīnīties līdz galām ir skaidri redzams. Rietumu sabiedrība, Eiropas Savienība, NATO, arī līdzīgi domājošām valstīm, protams, ka pirmais un svarīgākais uzdevums turpināt atbalstīt Ukrainu. Šeit mēs varam stāties vēl vairāk gan ar ieročiem, gan finansiāli, gan materiāli, cik tas ir iespējams. Otra lieta, pilnīgi noteikti, ir jāievieš. Tāpēc sankcijas arī jānovērš. Mēs ar šajās sankcijās iespēju tās apiet. Tiek pieļauts, ka mobilizācijai pakļautie Krievijas pilsoņi varētu mēģināt patvērties Latvijā, atsaucoties, ka nevēlas karot ētisku vai reliģisku iemeslu dēļ. Vai viņiem tiks izsniegtas vīzas? Ja persona var pierādīt, ka tā ir bijusi pret karu pirms mobilizācijas iedināšanas, jo tā ir vajāta, tā ir saukta pie krimināla atbildības, pie administratīvas atbildības. Tas ir viens aspekts, bet ja tagad pēkšņi jūs man mēģināsiet teikt, ka simtiem tūkstoši ir pēkšņi iestājusies tāda reliģiozo dievišķa atklāsme, ka karot nav labi, ka rakstam sociālajos tīklos par Ukraiņu iznīcināšanu nav labi, ziniet, šos argumentus gan es domāju, neviens